Šonedēļ Latvijā turpinājās diskusijas par Latvijai piešķirtajiem miljardiem nākamajā Eiropas Savienības budžeta plānošanas periodā. Bet sarežģītākais posms gan vēl ir priekšā, un tas ir aizstāvēt valsts pozīciju, kur tieši ieguldīt šo naudu. Latvijas prioritāte, kas pērn ierakstīta Nacionālajā attīstības plānā un par ko panākta politiskā vienošanās, skaidru valodā atkal ir – transports un ceļi, lai gan Eiropas komisija devusi skaidru norādi – vairāk naudas inovācijām un pētniecībai, mazāk infrastruktūrai. Par visu plašāk kolēģa Gunta Bojāra sižetā. Turpinoties asām debatēm ir vai nav apdalīti Latvijas lauksaimnieki, otrā plānā palikuši no Briseles atvestie 3 miljardu latu kohēzijas naudas, kas nākamajos 7 gados domāti visas valsts attīstībai. Šī nauda, ko mums maksā turīgās Rietumvalsts, savā ziņā ir viņu nodeva par pārākumu. Proti tā ir maksa par Eiropas Savienības brīvo tirgu, kurā uzvar stiprākais, un šobrīd stiprāk ir viņi. Piemēram, Lielbritānija spējot piedāvāt lielākas algas, aizlima Latvijas darba spēku. Savukārt Vācija ar labāku darba ražīgumu spēja Latvijā savas preces pārdot divreiz vairāk nekā Latvija tur. Kohēzijas uzdevums ir izlīdzināt valsts līmeņus, un pirmie 3 miljardi Latvijai dotie 2006. Gadā drīz būs iztērēti. Kā redzams, nauda padruskai tērēta visām jomām. Lielāki ieguldījumi veikt vides sektorā, atjaunojot visā valstī ūdens apgādes sistēmu, savukārt vislielākie – transportam. Tie ietverti gan jauni ceļi, gan dzelzceļa attīstība, gan arī vēl nenopirktie vilcieni. Kopumā nauda ir izbērta pa visu Latviju. Ko toreizējais Finanšu ministrijas galvenais Eiropas fonda plānotājs un tagad vides ministrijas valsts sekretārs Aleksandrs Antonovs atzīst kā kļūdu. Viens klasiskais piemērs ir ūdens saimniecība. Mazākās administratīvās teritorijās, mazākās apdzīvotās vietās, kur varbūt ņemot vērā migrācijas situāciju, ar laiku vienkārši neviens nedzīvos. Bet tur mēs esam ielikuši ļoti ievērojamās naudas. Ar viegu roku būvēt arī cējus tagad tukšām mājām, un piemēram atkrituma poligoni sanākuši pārāk lieli. Un, lai tagad tos uzturētu, jāceļ tarifi. Uz nākamajiem 3 miljardiem Latvija ir apņēmusies laboties. Pirmkārt jau ir uzrakstīts un Saeimā apstiprināts Nacionālās attīstības plāns, kas paredz, kur tērēt naudu. Otrakārt premjera paspārnē ir izveidots kopējs uzraugs – pārisoru koordinācijas centrs. Un treškārt, lielāko naudu koncentrēs tikai 9 Latvijas pilsētās un 21 reģiona centrā. Eiropas komisija ir likusi uzsvaru uz to, ka šajā periodā Latvijai un citām dalību valstīm ir vēl vairāk jākoncentrējās tādā izdevuma sadaļā. Un šī iemesla dēļ arī 9+21 modelis ir izmantots. Kur tad Latvija īsti ir paredzējusi ieguldīt iegūtos 3 miljardus latu? Lūk 6 dārgākie virzieni nākamo 7 gadu periodā. 333 miljoni dzelzceļa elektrifikācija un mezglu modernizācija, lai attīstītu kravu pārvadājumus. 285 miljoni industriālo zonu attīstībai pievedceju inženieru komunikācijas būvei. 264 miljoni Rīgas tiltiem, transportam, ceļiem un lidostai Rīga. 212 miljoni publisko ēku siltināšanai siltumtrašu izbūvē energoefektivitātei. 166 miljoni reģionālajiem autoceļiem, pēc 154 miljoni valsts nozīmes autoceļiem. Kopā tas viss veido jau gandrīz pusi no visas 7 gadu naudas, un kā redzams, priekšplānā atkal ir ieguldījumi transporta infrastruktūrā. Eiropas komisijas izsniegtās vadlīnijās Latvijai gan ieteikti citi virzieni. Salīdzinot ar iepriekšējo periodu, šoreiz ieguldīt vairāk naudas pētniecībā un inovācijās, un savukārt mazāk infrastruktūrā. Viens no Eiropas komisijas uzstādījumiem ir mazāk ieguldījumu pamata infrastruktūrā, piemēram ceļos, kamēr mēs zinām, ka nacionāli mums ļoti svarīgi ir savest kārtībā ceļu infrastruktūru, kas ir nepieciešama ne tikai iekšējai mobilitātei valstī, bet arī uzņēmējdarbības attīstībai. Cilvēku mobilitāte ir ārkārtīgi svarīgs jautājums. It īpaši, ja mēs redzam nepieciešamību aizvien vairāk saraut to publisko pakalpojumu tīklu, ja mēs nespējam nodrošināt pakalpojumu tur visur uz vietas, tad mums vismaz jānodrošina cilvēkam iespēja tikt pie pakalpojuma salīdzinoši ērti. Eiropas komisijas gribētajai pētniecībai un inovācijām no garantētās kohēzijas naudas Latvija paredzēs 1/10 daļu, jeb 300 miljonus latu. Bez garantēta finansējuma palicis arī jaunais Baltijas uzņēmēju un zinātnieku megaprojekts Birti, kas maksās 600 miljonus latu.
Tas novirzīts uz citu Eiropas fondu Horizons 20, taču tajā vēl par finansējumu jākonkurē. Izglītības ministrijas skatījumā BIRTI tomēr bija pelnījis garantētu naudu. Mūsu redzējumā tā ir daļa no mūsu kohēzijas atbalsta prioritātēm. Un no šāda aspekta ministrija arī ļoti noteikti cīnījās par BIRTI projektu iekļaušanu Nacionālā attīstības plānā. Ministrija domā, ka Latvijas politiķi vienkārši nobijās, ka atkal neizdosies sadarbība ar kaimiņiem, un cer, ka Eiropas komisija vēl paridiģēs Latvijas plānus. Tas, kurš neiet uz šo reģionālo konsolidāciju, tas šajā spēlē paliek zaudētājs. Eiropas komisija būs tā, kas teiks galvārdu Latvijas plāniem, kā tērēt atvēlētos 3 miljārdus kohēzijas līdzekļu. Latvijas puse ir pārliecināta, ka 2/3 no paredzētajiem ieguldījumiem, kas jau ir saplānoti, tomēr būs komisijas gaumē. Savukārt par pārējo gaidāmas nopietnas diskusijas.